Kā tu domā, cik rīt ieradīsies uz Mīropu? Tātad mans prognozes ir tas, ka rītdien uz Mīropu ieradīsies no 11 līdz 13 cilvēkiem. Manējās prognozes ir arī no 10 līdz 15. Tu ar tā teici? Es teicu no 11 līdz 13. Redzēsim, vai tā ir patiesība. Skaties tālāk šo video. Ei, tu galgi mēs atnācām un neviens neatnāca. Jā. Jā, iet prom laikam. Jā, karoče, saprotiet, tev jārunā īstenība. Ā, nu ko? Nu, reku tur vēl pasaka, reku tur vēl nāk. Jā, reku visi tie, kas tur nāk. Jā. Jā. Lūdzu, šādi notiek šīs visi, saprotiet. Nils Ušakovs nav atnācis, protams, mēs ļoti cerējām viņu sagaidīt. Viņam bērns piedzim vakar. Nu, bet tagad viņam vēl vairāk jānāk. Mēs varam reklamēt. Ei, Nil, Nil. Tādēļ, ka es redzu, ka jūs cenšaties reāli, jūs esat pelnījuši vairāk. Es varu pēc TV skatavus tāpēc un abonēju, tāpēc, ka man karstāvoklis uzlabojās. Es abonēju FanFest TV, tāpēc, ka man patīk smieties līdz asarām. Es abonēju FanFest TV, tāpēc, ka man patīk gan Kaspar, gan Norbert joki. Nu, es abonēju FanFest TV, jo smieklīgi, jautri. Es jau arī abonēju FanFest TV. Kāpēc tu abonēji FanFest TV tu? Pērdēl. Es abonēju FanFest TV, lai redzētu, kā viņi mocas. Ei, nu malac! Ā, viss ir, jā, var beigt? Kam šitas telefons? Riku, kas esi? A, kāpēc skatījies? Jau mums nav kaut kā jums jāmaksā, ne? Ei, sūs, skatījies, mēs mazgājāmies. Tieši tā, nu, davai, es vēl aktīvi, saprot. Šā, jums nav ko, saprotiet, baidīties. Kā? Esiet vēl nedaudz uz kreiso pusi. Nedaudz pa kreisi. Pag, es domāju tekstu. O, bet tāpat aizie pa kreisi. Viņš ir repers. Ā, o, pareizi. Viņš domā rīt. Viņu miks te. Pasaka, man patīk, ka viņi ir debīli. Jā. Es varu sūdzēt tiesā. Jā. Ko tu teiks? Hā? Atnācām te paēst. Jo ārā ir super fantastisks laiks, karoče. Jā, mēs vēl esam šitik palikuši. Jā. Jā. Pēc divām stundu, divu stundu ilgumā cilvēki vēl paliek. Lai met! Es te neplānoju ēst ilgi. Tātad, bet kas jums jāsaprot ir tas, ka, kā jau teicām, expectations bija maz, atnāca ļoti daudz salīdzinoši, tāpēc... A, ko tu teiks? Kas mums jādara? Tātad mēs tagad, šis pasākums drīz beigsies, mēs dosimies skatīties FanFest TV interviju RTV kanāla 18.00. Ventspils, kaut kāds raidījums neatceras nosaukumu. Ventspils nedēļas top 5, jā. Tāpēc ejam to, mēs filmēsim reaction video uz to, tāpēc tas ir tas, kas jums ir jāzina. Nu ko, brauc tramvajs, mūsu personālais taksometrs. Jā. Fuck, atkal pilns. Vajadzēja priekšā. Kāpēc? Tāpēc, ka tur tukšāks ir. Nu, ko, nu, tu līdēs pastāvēt. Šis ir tutorial, kā vajag braukt Rīgā ar tramvajiem. Lūk, šādi. Reps, ejam beigās. Nu ko, ko lai sākā? Pulkstens jau ir gandrīz puse seši. Mīraps ir beidzies. Sāka līt un mēs aizgājām uz McDonald'u. Pasēdējām, paēdām, papļāpājām. Bija forši, bija kruti, jautri. Un daudz cilvēku atnāca. Es saskaitīju, 35 cilvēki bija. 35. Es teicu, ka 10 līdz 15 maksimums. Nifigā. Es neticēju, ka būs tik daudz cilvēku un
Ļoti labi cilvēki atnāca jautri, ar saviem stāstiem pat, ja godīgi. Bija interesanti. Protams, paldies visiem, kas atnāca. Varbūt piedodiet, ka mēs nefilmējām, ko mēs tur runājām un tamlīdzīgi. Jo, es nezinu, tas vienkārši jums ir jābūt tur un tad tā atmosfēra vienkārši tur. Notiek tās sarunas, sprakst, joki. Kas vēl tur tāds bija? Fotografējāmies. Visu, ko darījām. Nu ko, un tagad mēs braucam atpakaļ pie manis. Sešos būs šīs videoklips intervijā ar FanFace TV būs. Un mēs uzfilmēsim React videoklipu. Es ceru, ka paspēsim. Tiekamies pēc tam. Ak, tu Dievs, šī ir dzīve. Jā. Tā, es iedošu slūkuru. Tā ir šī dzīve. Tāda ir šī dzīve. Jūs jau domājat, ka nebūs droši vien, bet nu būs, tāpēc... Sapratīt, šī man... ir pirmspēdējā pietam. Pirmspēdējā pietam, pazies. Šī ir pirmspēdējā pietur, kur, kad jākāpj. Un atkal, es, kad braucu uz centru, tieši tas pats notika. Man bija jau jākāpj ārā un taisni kontroli. Man bija jāsteidzās, jo pustrijos bija... Jātiekas. Un es nokavēju. Labi, ka tagad nekur nav jāsteidzas, bet nu fakts, ka tāds es nesaprotu, kā var tā divas reizes trāpīties. Tā var lūdēta? Jā. Nu ko tad, kroči, no šodien beidzas, kas man jāsaka? Nu, saprot, piedodiet, ka es te atradus, bet nu jā, šodien bija Mirop Rīgā pie brīvības pieminekļa, nu, bet, nu, bija ideāli, saprotiet, bija atnākuši daudz cilvēku, bet, saprotiet, es gribu... Es nepaspēju. Es gribu laist ārā, bet nenāk, jā. Saprotiet, bet, nu, bija daudz cilvēku, bija izcili, un, ko es gribu pateikt, ir tas, ka... Neuztraucieties tie, kas nepaspēja, jo Ventspilī būs, tie, kas grib no Ventspilī nākt Ventspilī, arī būs šis mīrops, kā saka, un kas vēl man jāpasaka bija. Neuztraucieties... Par interviju kaut ko pas. Nu, interviju, bija, kā saka, nu, kā teiks, bija labi samontēts. Tad nāc ārā! Nu, pagāji! Nē, tu tur neko netari! Nu, bija nes gāji, ka nāks, bet tu filmē un... Vienkārši nav ko filmēt savādāk! Saprot, ar tramvajā pa ceļam es gribēšu darbušu. Tātad jā, bet nu... Saprot, jāpaspējas tramvajā. Bet interviju bija krūt, tāpēc, ka bija labi samontēts. Nu, bija vietas, ko ielika, nevajadzēja, bet galvenais, ka mēs bijām top 1. Mēs bijām pirmā vietā, nedēļas topā. Un intervijas gaitā mums skaidru gaišu pateica, ka mēs esam labākais Ventspils YouTube kanāls. Tas nozīmē, ka mēs esam viens no labākajiem YouTube kanāliem Latvijā. Ne labākais, bet viens no. Tātad, ko tas nozīmē? Ha! Tas ir heiteriem, tas ir nīdējiem, tas ir visiem jums. What does the fuck say? Fuck you, more fuck you. Karoči, tas ir totāls losers, jā. Nākamais mīraps ir paredzēts Ventspilī. Lieldienu laikā mēs vēl nepateiksim precīzu datumu, bet tas būs drīz, ļoti drīz, tā kā esiet aicināti uz šo visi Ventspils iedzīvotāji. Parādiet, ka jūsu ir vairāk nekā Rīgā, jo Rīgā bija daudz cilvēku. Jā. Mācos! Un filmēju, mācos un filmēju, tas ir viss. Nu ko, ko es varu pateikt vairāk? Tiekamies! Abonē FanFace TV!